Un nu mēs atrodamies Amsterdam Motors Krasta ielā 3, kur uz automašīnas tieši šīs Toyota RAV4 un naudas laimestu izlozi mums ir ieradušies iepriekš izlozēti finālisti. Vēl 18 veiksminieki šīs papildu spēles ietveros katras ir laimējuši 1000 eiro. Atgādinu, ka iepriekšējo 6 nedēļu laikā Viking Loto auto papildu spēles laikā mēs esam noskaidrojuši tieši šos 6 veiksminiekus, kuri tad šodien ir ieradušies šeit autosalonā. Un nekavējamies, sāksim izlozi. Iepriekš izlozētā secībā aicināšu jūs katru pa vienam nakt pie šīs automašīnas pārsaga un izvēlēties savu veiksmīgo īpašo izlozes apli. Un kā pirmais izvēli izdarīs Sergejs Voronins no Rīgas. Lūdzu, Sergej, jums viss grūtāk, jo ir visi 6 apļi. Otrā izvēle izdara arī rīdziniece Dace Kāpa. Nekur tālu nebija jābrauc. Trešais izvēle izdarīs Andris Kidiks, arī no Rīgas. Nu ir atlikuši vēl 3 apļi. Kā ceturto pie automašīnas pārsaga es aicinu Igoru Vojtkeviču no Ilūkstes. Viņš ir tas, kurš ieradies vistālāk. Tālākais ceļš šodien ir jāmēro. Piektā izvēle izdarīs Biruta Vasiļeva no Bauskas. Un Andis Ziediņš no Rīgas izvēlas tieši to apli, kuru viņam ir atstājuši fināli konkurenti. Nu, ko izvēles ir izdarītas, tagad pats satraucošākais brīdis atvērt izlozes apļus un noskaidrot, ko tad kurš no jums ir laimējis. Pirmais izvēle izdara Sergejs. Lūdzu, atklājam, ko jūs šodien esat laimējis. Jūsu laimes ir 2000 eiro. Apsveicu! Otrajai aplis ir jāatver Dacei Kāpai. Rokas drep, sirsniņa satraukta. Mūsu Viking Loto auto papildspēles laimētāja ir Dace Kāpa no Rīgas. Apsveicu! Automašīnas laimētāji mums ir noskaidrota, bet mums ir arī ļoti svarīgi uzzināt, pie kādiem naudas laimestiem ir tikuši pārējie finālisti. Andri, ar kādu laimestu mājās dosieties jūs? Andris Kidiks no Rīgas laimē 3000 eiro. Igor, ar kādu laimestu jūs mājās dosieties? Un tie ir 2500 eiro. Biruta Vasiļeva laimē 2000 eiro un Andis Ziediņš 2500 eiro. Sirsnīgi sveicu naudas laimestu ieguvējus un aicinu Daci sēsties pie sava jauno auto stūras un pasapņot par atlikušajiem šīs vasaras ceļojuma. Dace, pirmās emocijas. Oi, nevar parunāt. Kur vispirms brauksiet? Kur pirmais ceļojums nosprausts? Uz mājām. Dace, lūdzu, iekāpiet savā jaunajā automašīnā. Un tagad laiks mums atgriezties mūsu Latvijas Loto izložu studijā, jo visus gaida papildspēle Džokers ar tās lielāko laimestu 150 tūkstošiem eiro. Todaļ pat uzzināsim veiksmīgo 6 ciparu kombināciju un pie viena uzzināsim arī Latloto 5 no 35 izlozes papildskaitli. Papildspēles Džokers, pirmais cipars 3, otrais 5, trešais 9, ceturtais 5, piektais 7 un sestais, kas ir arī papildskaitlis 3. Papildspēlē Džokers laimējuši kupona numura cipari 3, 5, 9, 5, 7, 3. Esam atgriezušies atpakaļ studijā un arī papildskaitlis ir noskaidrots tādēļ, lai uzzināt, kuri 5 no 35 Latloto skaitļiem bija atzīmē, lai pretendētu uz gandrīz 112 tūkstošus eiro vērto Latloto uzkrājumu. Ja paveiksies un sakritīs arī papildskaitlis, tad tas var atnest patiešām vērtīgo 211 869 eiro vērto laimestu, lai izdodas. Latloto 5 no 35 izlozes pirmais skaitlis 13, otrais izlozētājs 4, trešais skaitlis šovakar ir 35, ceturtais izlozētājs 9 un piektais skaitlis 18. Šīs dienas Latloto 5 no 35 izlozē laimējuši skaitļi 4, 9,
13, 18, 35 un papildu skaitlis 3. Turpinām ar papildu spēli Joker 7. Ja jūsu izložu kvītīs sakritīs visi 7 cipari tieši tādā secībā, kā tos tūlīt izlozēs Lototrons, par saviem varēsiet saukt 750 tūkstošus eiro. Veiksmi! Papildu spēles Joker 7, pirmais cipars 2, otrais 0, trešais 6, ceturtais 8, piektais 7, sastais 1 un septītais 4. Un papildu spēlē Joker 7, laimējuši kuponu numura cipari 2, 0, 6, 8, 7, 1, 4. Bet tagad gan laiks uzzināt, kā tad veicies šī vakara izlūžu dalībniekiem. Šī vakara papildspēlē Džokers laimētu 6000 eiro. Apsveicam! Jūsu uzmanībā izlozes rezultāti. Un Lakloto lielais laimest nākamajai izlozē. Arī šo notikumiem bagāto izložu vakaru noslēgsim ar maģijas papildspēli, kurā no iesūtītajiem komplektiem izlozēšu divus, kuru veiksminieki tiks pie laimestiem 500 un 1000 eiro apmērā. Lai kļūtu par maģijas papildspēles dalībnieku jau nākamajā sestdienā, jums ir jāsakrāj un jāiesūta mums biļešu komplekti, kas sastāv no trim nelaimējušām maģijas biļetēm. Šovakar mums ir iesūtīti 1378 biļešu komplekti. Pirmā komplekta īpašnieks laimē 500 eiro. Un to saņem Ausma Neimane. Apsveicu Ausmas kundzi, ķēramies noslēdzošajai izlozē, lai noskaidrotu, kur šovakar laimēs 1000 eiro. Un tā ir Monta Āboliņa. Apsveicu! Tas šovakar arī viss. Visiem par prieku beidzot ir atkal atgriezusies vasara. Cerams, ka uz ilgu laiku. Lai visiem izdevusies nedēļas nogale un tiekamies ar jums jau nākamo trešdien Latvijas Loto izlūžu studijā. Atā!